Re! Viss ēters ir te! Maijā visā Eiropā un Latvijā plaši tiek atzīmēta Eiropas diena. Latvijā notiks virkne pasākumu, ko organizē Latvijas iedzīvotāji organizācijas uzņēmumi, apzinoties savu līdzdalību Eiropas un Latvijas tagadnes un nākotnes veidošanā. Tas būs viens no sarunu tematiem, ko šorīt pārunāsim ar Eiropas komisijas pārstāvniecības Latvijā vadītāju Zani Petri. Labrīt! Labrīt! Sāksim ar citu aktualitāti, protams, numur viens šobrīd karš Ukrainā un arī ģeopolitiskā situācija. Svarīgs jautājums šobrīd ir atkarības mazināšana Eiropai no Krievijas gāzes un naftas. Kā jūs teikt, cik vienot pat labāk Eiropa ir savos lēmumu pieņemšanā? Es domāju, ka Eiropa ir tiešām parādījusi savu vienotību un īsā laikā ir spējusi vienoties nu jau par 5 sankciju paketēm. Un šonedaļ arī komisijas prezidente nāca klajā jau ar 6. Sankciju paketu. Protams, par to diskusijas vēl turpināsies, bet es domāju, ka līdz šim pieņemtie lēmumi ir skaidri parādījuši, ka Eiropa spēj vienoties. Un tiešām šajā situācijā, kad Krievija ir uzsākušo militāro agresiju pret Ukrainu, ir pieņēmus lēmumus necerētā ātri. Jā, nu tiesa jāatzīst, ka, piemēram, vakar Ungārijas prezidents, atvainojos premjerministrs Viktors Orbāns, paziņoja, ka topošās šīs sankcijas, tā skaitā arī aizliegums Krievijas naftai, daudz lielāku kaitējumu nodarīt pašai Ungārijai nekā Krievijai. Kā šādās situācijās vai Eiropa joprojām spēs būt vienota? Kā es teicu, nu, diskusijas, protams, par šiem jautājumiem notiek un turpināsies, un, protams, ne visas sankcijas uzreiz tiek pieņemtas vienbalstīgi, bet līdz lēmumam tiek nonākts. Es domāju, ka arī komisijas prezidenta ir skaidri parādījusi, ka šis ir ceļš, kurā mums jāiet, un tāpēc mēs, teiksim, arī soli pa solim virzamies turp. Bet kā jūs paredzat, cik ilgi šīs diskusijas vēl varētu risināties, nu, ņemot vērā, ka maksājot par gāzi, Eiropa, pieņemsim, faktiski katru dienu, katru stundu, katru minūtu finansē karu, kas notiek Ukrainā? Nu, kā mēs redzējām, tās sankciju pakets tika pieņemts viena pēc otras un tieši reaģējot uz šiem notikumiem. Un, es domāju, sakosim notikumiem. Tāpatās Eiropas komisija drīzumā nāks klajā ar šo repower, kur ir tieši domāts arī skatīties par cenām, par energo neatkarību. Tā kā, tas viss, protams, ir procesā. Ko, bet par priecīgo 9. Maijs ir Eiropas diena. Daudz dažādu pasākumu ir iecerēts. Varbūt ieskicējiet, kas tad notiks. Jā, tiešām ir plānoti virkni dažādi pasākumi, un tas ir tā saucamās demokrātijas nedēļas ietveros, ko parasti mēs atzīmējam maija sākumā. Un šogad, protams, uzsvars būs uz atbalstu un solidaritāti ar Ukrainu. Un otra tēma ir atbalsts jauniešiem un tieši jauniešu loma Eiropas nākotnē. Un te tas ir arī saistībā ar to, ka 2022. Gads tika pasludināts par Eiropas jaunatnes gadu. Un kā viens no notikumiem, 2011. Būs iespēju platformas atklāšana Basteikalnā. Tas ir vides objekts, kas tapis sadarbībā ar ielu mākslinieku Rudeni. Un atklāšanā piedalīsies arī mūziķi, kori no Vidzemes reģiona un tāpatās tā būs tāda atklāšanas ceremonija šim vides objektam, un tas ir domāts vieta jauniešiem, kur satikties un kur arī uzzināt par iespējām, kādas Eiropas Savienība piedāvā. Tas tātad šodien, bet tāds interesants pasākums, protams, no rītdienas līdz pat 9. Maijam būs Eiropas eksāmens. Plašāk izstāstiet, kas tajā var pilīties, tas notiek jau 8. Gadu, kā es saprotu, un kā ir bijis ar to zināšanu līmeni iepriekšējos Eiropas eksāmenos? Es domāju, ka katru gadu šī zināšanas palielinās, un par to mums tiešām ir liels prieks. Jā, tas notiek 8. Gadu, un pagājušajā gadā Eiropas eksāmenā piedalījās jau vairāk kā 37 tūkstoši cilvēku. Tā kā mēs noteikti ceram, ka šogad to būs vēl vairāk. Un tie ir sākot no pirmās klases skolniekiem līdz sirmam vecumam. Ir dažādas grūtības pakāpes, tā kā katrs var izvēlēties savai grūtības pakāpei atbilstošu. Un šogad arī pirmo reizi tiešām solidarizējoties ar Ukrainu, šis eksāmens būs arī pieejams ukraiņu valodā. Tā kā es domāju arī, ka ukraiņu bērni un jaunieši un citi interesanti varēs piedalīties. Sarunas noslēgumā pavisam īsi vēlējāmies arī pajautāt. Es pieļauju, ka ļoti ilgu laiku daudziem ir šķits, ka Eiropas Savienība, Eiropas komisija, tas kaut kas tāds tāls, nu, tur Briselē atrodas, mani neskar, un es īsti nezinu, kāds man ietekmē. Bet šobrīd, kad Ukrainā norisinās karš, kad Eiropa ir sevi parādījusi kā tik ļoti spēcīgu un vienotu, vai jūs redzat, kā attieksme arī mainās, ka tas skar mani?
Es domāju, ka jā. Un man tiešām liekas, ka runājot ar cilvēkiem daudziem, tagad ir skaidrs, ka ir milzīga pievienotā vērtība, ka Latvija ir daļa no Eiropas Savienības, un tas jau ir nu jau 18 gadus, un tas mums dod šo drošības sajūtu, un šī solidaritāte Eiropas valsts starpā tiešām ir parādījusi šo savienības būtiskumu un to, ka Latvija ir daļa no Eiropas, un tas nav tikai tālu kaut kur Briselē, tas ir šeit pat ties